Nu, reizēm tomēr paguvu noteiktajā datumā, līdz pirmdienai iesniegšu savu šī gada budžetu, ties ar 1,3 miljonu deficītu, finanšu ministrija tātad rīt vēl to tikai skatīs, bet nu, tas, kas jau tagad ir skaidrs, ka nav izpildīta šī prasība, kas bija, lai budžets ir sabalansēts, lai ieņēmumi nosedz izdevumus, ko tas nozīmē, vai kāds cits tad mēģinās vēl pārskatīt šo plānoto budžetu? Nu, grūti pateikt, vai Rēzeknes valsts pilsēta to plāno vēl pārskatīt, bet rīt ir plānota finanšu stabilizācijas sēde, kurā piedalīsies arī varam pārstāvji, un pēc tās būs konkrētāk lēmumi, kāda varētu būt valdības turpmākā rīcība. Bet jā, jums taisnība, budžets ir iesniegts ar deficītu, līdz ar to pēc būtības Rēzeknes valsts pilsēta uzdotos uzdevumus nav izpildījis šobrīd. Nu, padarāms kolēģi jau vēstīja, ka tur bija atkārtot mēģinājumu šo budžetu pieņemt un ka izpilddirektors ir virzījis arī bez deficīta budžetu, bet tur attiecīgi bija tad jāapstiprina priekšlikumu no kā atteikties, piemēram, no krievlodas fakultatīvas mācīšanas skolā, kur domnieki nebija gatavi atteikties vēl citi jautājumi. Tā situācija šobrīd tad ir tāda, ka kaut kā būs jānonāk līdz tam bez deficīta budžetam un būs kaut kā šie vai citi priekšlikumi jāatbalsta vai tas var palikt arī tā kā ir un tad jau ir runa par lielāku aizdevumu. Nu, tā kā ir, tas nevar palikt, acīm redzam, Rēzeknē tas budžets ir jāsakārto, ja tas nebūs iespējams un Rēzeknes valsts pilsēta to nevarēs izdarīt, tad acīm redzot būs jāpieņem cita lēmuma. Nu, es arī pagājušajā nedēļā biju Rēzeknē, tieši ne šajā sakarā, ne šī jautājuma sakarā, bet tikos ar Rēzeknes opozīcijas deputātiem un tieši tā arī Rēzeknes opozīcijas deputāti ir daudz izdarījuši, lai tas budžets būtu sabalansēts, bet tas līdz galam sadzirdēts nav un šobrīd, kā jūs teicāt, viņš ir ar deficītu, bet nu gala lēmumu ir jāpagaida rītdienas stabilizācijas komisijas sēde. Bet nu lēmums, kā mēs zinām, pieņem koalīcijas deputāti, nevis opozīcijas deputāti, vismaz tad, ja viņi nāk uz darbu. Kādi citi lēmumi ir iespējami? Nu, citi lēmumi ir tādi, kad ir jāvērtē Rēzeknes valsts pilsētas domas atbildība kopumā. Tas būs nākamais solis, ja nebūs iespējams nonākt pie sabalansēta budžeta. Tātad, ja nenonāk līdz bezdeficīta budžetam, jūs varētu virzīt saimā domas atlaišanu? Jā, tas ir pilnīgi iespējams šobrīd. Un tad mēs to zināsim rīt, vai tas tā notiek? Vai? Nu, grūti pateikt, vai tas būs zināms rīt, droši vien jāpagaida ir rītdiena, kāds būs komisijas lēmums, bet šo variantu par Rēzeknes valsts pilsētas domas atlaišanu mēs tā kā izslēgt nevaram. Nu, pie budžetiem šobrīd strādā un smagi strādā arī citas pašvaldības, kā jau vēstīja panorāmas kolēģi, piemēram, Krāslavā likvidētas jau 60 amata vienības un tāpat trūkst naudas, piemēram, pašvaldības policijai, kurām no šī gada ir jābūt pilnīgi visās pašvaldībās. Vai jums par Krāslavu ir skaidrs, vai tur arī ir runa par bezatbildīgu plānošanu, par nepareizām prioritātēm, vai tur objektīvi patiešām vienkārši ir par maz finansējumu pašvaldībai? Nu, šobrīd es neuzņemtos pateikt, vai tur ir neatbildīgi vai finansējuma trūkums, iespējams, kad ir abi šie iemesli. Bet kopumā jāatzīmē, ka pašvaldībām diezgan daudzām kopumā Latvijā šogad ir grūti saplānot budžetu un tur ir vairāki objektīvi iemesli. Protams, ka šos iemeslus lielā mērā ir izraisījusi situācija ārpolitikā, gan Ukrainas karš, gan arī energoresursu cenu sadārdzinājumi. Bet nu, papildus tam tieši šogad pašvaldībām bija jārēķinās gan ar skolotāju algu pieaugumu, gan minimālās algas pieaugumu, gan procentu maksājumu pieaugumu. Un, protams, ka tas izdevums pašvaldībām palielina. Un tajā pašā laikā, protams, ir jārēķinās, ja iedzīvotāju skaits samazinās, tad arī nu, nākotnē arī tas budžets paliek mazāks, un līdz ar to pašvaldībām arī saulēcīgi ir jāvērtē tās budžeta iespējas, jo droši vien, kad nu, kopumā nu, nebūs iespējams to budžetu noturēt pie krītošu iedzīvotāju skaita tādā pašā līmenī, līdz ar to tas arī jāvērtē. Šodien aģentūra Leta ziņo nu, jau arī par balviem, ka tur trūkst 4,8 miljonu eiro, bet nu, tikšot veikt strukturālās reformas, skolu tīkls, pagastu pārvaldes, kamēr vēl tas nav noticis, apsver iespēju pāriet uz 4 dienu darba nedēļu, 5 dienu vietā. Jūs ieskatāt, tas ir iespējams risinājums, cik kritiska situācija ir balvos, ja jūs zināt. Nu, tur arī ir jāpagaida balvu, tomēr novada domas lēmumus. Es arī sazinājos ar domas priekšsēdētāju, viņam ir tā kā redzējums, kā šo situāciju varētu risināt, bet visticamāk, ka bez tāda finanšu nestabilizācijas, bet tādu finanšu aizņēmumu tādas situācijas atrisināšanai, droši vien, ka tas balvu novada pašvaldībai būs nepieciešams.